Ja tu nevēlies, ka pēc tava telefona numura var noteikt tavu vārdu, uzvārdu un kontu numuru, tad izdari sekojošās darbības savā internetbankā. Sāksim ar Svetbanku. Es, kad filmēju iepriekšējo video, es gandrīz salauzu savu datorpeli, mēģinot atrast, kā to var izdarīt. Izrādās, to darīja nepareizi. To darīja pilnajā internetbankā uz datoru. To var izdarīt tikai mobilajā lietotnē. Ja gadījumā tu esi pazaudējis savu telefonu, tev nav pieeja citam, tad tu šo pakalpojumu nevar atslēgt. Tad atver Svetbankas mobilo lietotni. Uzspied apakšā pakalpojumu, tur tādi 4 kvadrātiņi. Pēc tam uzspied mani pakalpojumi, un pēc tam uzspied maksā uz tālruņa numuru. Un tad būs sarkana podziņa atvienot. Nākamais Svetbanka. Atver Svetbankas mobilo lietotni, un atkal to var izdarīt tikai mobilajā lietotnē. Es pat zvanīju uz Svetbankas klientu atbalsta centru, un tiešām to var izdarīt tikai un vienīgi mobilajā lietotnē. Un šajā lietotnē labajā apakšējā stūrī ir poga vairāk ar 3 punktiņiem uzspied uz tās. Tālāk maksājumi uz tālruņa numuru, un pēc tam zila poga pakalpojuma atslēgšana. Citadele atkal atver mobilo lietotni, labajā apakšējā stūrī vairāk ar 3 punktiņiem, pēc tam iestatījumi, zibsaite un sarkana poga atslēgt pakalpojumu. Indexo. Ar Indexo ir interesanti. Es visādi mēģināju ieslēgt un izslēgt šo pakalpojumu, bet es neko neatradu. Tāpēc es zvanīju uz viņu klientu atbalsta centru, un tur man izskaidroja, ka Indexo pie šīs zibsaišu reģistra pieslēdzās tikai, lai iegūtu informāciju par citu banku klientiem. Par saviem klientiem Indexo uz šo reģistru informāciju nesūta. Bet, ja tu gribi būt ekstra drošs, tad tu vari iet Indexo lietotnē, uzspiest uz savu vārdu, pēc tam iestatījumi un pēc tam redzamība citiem un izņemt ķekus no tā. Jo viņiem ir savs iekšējais reģistrs, un, ja tu esi tur ielicis ķeks, tad tu būsi redzams citiem Indexo lietotājiem, bet ne citu banku lietotājiem. Un, ja tev ir jautājums par citām bankām, tad neviena cita banka šo pakalpojumu neizmanto. Ieraksti komentārus, ja tev šis pakalpojums bija ieslēgts, un tu to nemaz nezināji, un es ceru, ka tu kaut ko iemācījies.